Ukrainas karš ir milzīgs resursu patēriņš. Aizstāvjiem trūks daudz kā ieročus un munīciju ieskaitot. Līdz šim domu biedru grupa OALV frontei sagādājusi 130 automašīnas. Tagad tiek pirkti un gatavoti reāli kaujas auto. Šis ir pietiekams smags bezceļas auto. Tajā ir vajadzīga, teiksim, zinām, jauda un arī pašmasa. Attieksim šīs te sistēmas, izjaucot nedaudz Krievijas ražoto GRAD 21 sistēmu, jā, šo te daudzračešu palaišanas sistēmu, tiek atsevišķas, teiksim, kā teikt, račešu sistēmas montēts uz šī te auto. Un tālāk jau mobilā veidā var pievietoties tur, kur vajag izšaut. Šīs raķetes apmēram darbojas no 4 līdz 14 km atkarībā no modifikācijas. GRAD, jeb tulkojumā krusa, radīta Padomju Savienībā pagājušā gadsimta 60. gados. Šo uz smagajiem auto uzstādīto raķešu palaišanas sistēmu plaši izmanto arī karā Ukrainā. Un nu jau raķetes izjauktā veidā uzstād uz dažādiem apvidus auto. Viņi arī ļoti radoši. Tagad, kad bija tas klusais periods no rietumiem, mēs saskārāmies, viņi izdomā pašdarbībā visādas spridzekļus un visādas veids, kā ietekmēt. Tagad arī tā palīdzība palielinājusies un jūt arī frontē. Tad viņi ir daudz optimistiskāki kļuvuši. Es teiktu, Ukrainas fronte ir Latvijas fronte, vismaz man. Tas, ka es kā zemesargs, kā savas valsts patriots, es ļoti daudz mācos. Klausos, kā sabiedrības, kā civilie cilvēki tur dzīvo, kā tie galā ar kara situāciju, kā armija mācās. Es pats esmu saistīts ar bezpilotu sistēmām. Zemesardzē arī tur ļoti daudz mācos. Jaunā palīdzība tostarp Ford, kas kļūs par uguns krusas nesēju okupantiem, šodien dodas ceļā uz fronti. Aikīns Ivans Milovs, Latvijas televīzija.